Es pamēģināšu, varbūt viņš man iedos uz kādu vārdu, arī to ruporu. Viņš palik. Ko tas simbolizē? Tur ir tik daudz mantiņu, ka viņi mīst piezemēsies. Tā, čau. Nu tagad tur Gobzems runā runu pie brīvības pieminekļa. Un tur arī kaut kāds bariņš ir pie ministru kabineta. Ok, bet arī daudz mantiņas ir salikuši pie brīvības pieminekļa. Čau, malači! Čau! Pasakiet pāris vārdos, kāpēc jūs šeit esat? Jā, bišku skaļāk, arī mēs dzīvojam brīvā Latvijā un drīkstam darīt, ko vēlamies, tu teici, ja? Malači, paldies. Kā tevi sauc? Mario. Un kā tevi sauc? Mārcis. Mario un Mārcis, neskatoties to, ka viņiem varbūt ir izaicinošāk nekā pārējiem atnākt, arī ir ieradušies. Tai pašā laikā daudz cilvēki palikuši mājās un cer, ka šie cilvēki izcīnīs tiesības mums brīvi dzīvot un brīvi elpot un brīvi izvēlēties, vai mūs vakcinēs vai nē. Un... Mēs gribam elpot, saka cilvēki. Šeit ir ļoti pozitīva atmosfēra, ļoti forši cilvēki apkārt. Un no kā baidās policija, no kā baidās valdība? Viņi baidās vienkārši no tā, ka atšifrēs viņu melus, atšifrēs to, kā viņi manipulē. Ka patiesībā lielākā tautas daļa nav pie tā lēmuma par obligāto vakcināciju. Lielākā tautas daļa, pajautājiet cilvēkiem uz ielas. Arī vakcinētie teiks, ka viņi ir par brīvprātīgu vakcināciju. Bet valdība ir izlēmusi, ka mūs piespiedīs un sāks no bērniem skolā. Jūs iedomājieties, no skolotājiem, kur nevar atļauties juristus un tā tālāk. Čau. No kurienes jūs esat? No Rīgas. Kā jums iet un kā jums šis vakars? Fantastisks, tas bija kaut kas skaists. Tas bija spēcīgs, vai ne? Jā, tas bija tiešām, jā. To ir Gaidis Lāznāns, producents, un viņš savāca jau daudz dziedātājus. Jā, kā Viktorija. Jā. Tev uzvārds no plēpe? Ir, jā, ir tā lieta. Oh my god, es tev pirmo reizi dzīvē atradu. Tāpēc tev nepazīru. Ar mani ir Viktorija plēpe, viņa dzied šajā dziesmā. Un paldies viņa... Gaidim, jā, par šo skaisto kompozīciju. Es domāju, viņa nokļūs tautas sirdīs tā kā tāda himna atzimšanas. Jā, un mums viņa ļoti patīk. Tu pati dzirdi, mums viņa ir itik favorīta. Viņi tik liek un atkārto. Super, nu. Kā tevi sauc? Arturs. Un uzvārds? Strautiņš. Ok, forši, ka esi ar mums. Ar jums? Jā, bildīti, protams. Manā telefoniņā. Esam bildīti. Kā jūs sauc? Anita. No Madonas. Tas pildiņās varbūt sanāks arī. Tā esam bildīti. Paldies, mums izdosies. Protams, ka izdosies sveiks. Forši. No kurienes tu esi? Kā tev sauc? Es no Pārdaugavas, tāpat Rīgās. Kā tev sauc? Tu esi tā kā uvus, varat tev nofičēties? Jā, davai, fočējamies. Tas ir kaut kas tāds manā dzīvē.
Brīvis Biebrīgs fonā, super! Paldies, kā tevi sauc un kur es esi? Es to iecaus. Kā, kas tev pāris vārdos sakāms ir par šīto pasākumu un par to, kāpēc tu esi? Nu, nevar dalīt cilvēks pēc piedarības potē vai nepotē, nu, tas jā. Nav loģiski. Vai var cilvēkam uzspies poti? Nē. Vai tev liekas, ka lielākā sabiedrības daļa piekrītam tai politikai, ko koalīcija šobrīd mums uzspieš? Es domāju, ka noteikti, nē. Un es arī, es taisu aptaujas, es prasu cilvēkiem, pat potētiem, pat tādi, kas ir lieli panikas cēlāji. Viņi arī saka, ka viņi nepiekrīt valdības lēmumam par uzspiesto potēšanu. Un valdība tos lēmumus ir sākusi no bērniem, no skolotājiem, no medicīnas iestādēm, cilvēkiem, kas nevar sev tik viegli aizstāvēt ar juristiem. Un tas ir baigi negodīgi. Kāpēc mēs šeit esam? Lai viņiem sadotu pretī, lai parādītu, lai mēs būtu brīvi, lai mēs parādītu savu nostāju. Tieši tā. Un iedomājieties, mums limits ir 50 cilvēki, bet mēs esam atnesam 10 tūkstoši cilvēki. Paldies, tas, ir, tas ir 200 reizes vairāk nekā ir limits piketiem. Tā pār brīvprātīgu visām profesijām. Pār brīvprātīgu. Nē, bērnu piespiedu testiem. Super, super. Kā tevi sauc? Danko. Danko? Jā. No kurienes tu esi? Rīga? Rīga, jā, tā. I kak ti считаєш, нормально это политика государственная на данный момент? Я думаю, что абсолютно не в интересах народа. Самое главное это то, что его пытаются разделить. То есть вот это, то есть кто-то, кому-то если нужно по каким-то показаниям сделать прививку, ну, пожалуйста, но тем, по каким кто переболел или не нужно делать. И политики начинают уже вторгаться в медицину и начинают уже руководить медициной. То есть уже каждый из уст как агроном, уже каждый может высказаться как иммунолог, как вирусолог, но такого уже нету. Каждый должен заниматься своим делом. Политики – политика, но они должны ориентироваться не на то, что выгодно, там, не знаю, в мире, а на то, что на самом деле, ну, не знаю, там, есть же там Зверев, есть... лауреат Нобелевский, как вирусолог, который говорит совсем противоположное, что прививка имеет побочные... Я повернусь так, чтобы видно сзади это... Да. Повернитесь сюда немножко. Вот. Да, который говорит, что прививка имеет больше побочных действий, их нельзя прививать всем. А их прививают всем без врачей, без консультации. Без... Просто приходите, уже даже можно это и на... Чао, реку мусу драк сделать. Сейчас помогу, что интервью парнас у меня. То есть это уже можно в торговом центре, это уже превращается в какой-то такой цирк. Даже когда вы покупаете любые лекарства в аптеке, там есть побочные действия, которые регулируются и по группам населения, и в принципе там... Ты иногда думаешь выпить таблетку от головы, потом смотришь там желудок, печень, почки, думаешь, ладно, потерплю. А здесь как бы нет, удивительная таблетка. И уже даже понижает возраст с 12 до 6, это абсурд. Да, побочные да, действия. Скоро младенцам да, будут втыкать уже... после... Дриз я та арибус, и думаю, это юс нерзат, уско ед, тико бэн с пьедзим, синям я уши пот бус облагата карта. Лисам ед, мус памазам, памазам, пьез, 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 земс. Лаби, мы сеем бишк туак, пьез. Tā. Čau. Čau. Kungi, jūs no kurienes? Es skatos, bija 14. 14. arī bijāt, jā? Jo, maleči. Pasakiet pārsvaros, kas galvenais ir? Galvenais ir viens. Čau. Es pateiks vien. Galvenais Kariņam. Atkāpties, viņam ir otru pilsonību. Bakas no Latvijas, viņš nav derīgs vairāk. Viņam ir termiņš beidēts. Taisnība. Viņam arī, bet viņš jau ar beigušos termiņu jau ieradās uz Latviju. Un to opa, pūkaino. Levitu. Pienu pūka, to Levit, jā. Levits arī paņem savu līdzi. Jā. Un ko Pavļu tam tu novēlēt? Ko tam vispār? Tas bez tiem diviem mums nevarēs neko izdarīt. Pastraumē. Palaidīs. Tā, labi. Tiekam. Pa ceļu jā, var iet. Tur arī daudz ir nolikuši arī šās mantiņas tur.
Bet es redzēju arī pie pašu brīvas pieminekļa daudz ir mantiņas nolikuši. Nē, bet viņi jums tā piestāv, nekur nelieciet. Nē, redziet, man ir divi, man ir divi. Kā jūs sauc, no kurienes jūs esat? Mani sauc. Marika un Gunters no Rīgas. Ok, super, super, super. Mēs par brīvību, par... Par zaķīšiem, par saviem. Par saviem zaķīšiem. Paldies jums, paldies! Paldies jums! Paldies jums! Tā. Tā, jūs redzat, šobrīd viss brīvības laukums ir pilns cilvēki, nekur nevēlas doties prom. Mums ar laiku ir ļoti paveicies, principā vairāk nelīst. Es kaut kur bišķiņ esmu pazaudējis savējos ar mūziku un tā. Ok, vienu laikam redzu. Tā, tā, tā. Lasiešu. Pajautāšu. Čau, čau, kuri pārējie? Kur? Aha. Daži šeit. Tas karots. Jā, sapratu. Šodien mēs bijām vienoti, mēs parādījām Levitam, mēs parādījām Kariņam, ka mums nav iespējams dalīt, ka mēs esam vienās ar sevi. Tā. Nu ko? Tauta pamazām apvienojas, un lai nesaka, šī nav tautas būtiska tautas daļa. Tā, te kaut kādu piedzēršos jau aizvāca un pareizi izdarīja. Galīgā palī cilvēks. Mēs lūdzam šādus cilvēkus nodot policijai, lai viņi šeit netraucē mums, jo mīļie cilvēki arī lūdzu arī, ja jūs dzerat, jūs nenāciet šeit. Dzert, ja? Tas nav tomēr pasākums pa dzeršanu, tāpēc mums nepatīk, ka tādi cilvēki te ir atnākuši. Čau, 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 čau. Nu, kas tur notika? Tur runas bija, ja, kaut kādas? Mani meklēt, maleči, maleči, labi, ka pieskatāt mani, ļoti labi. Forš. Paldies! Tātad es jūs noteikti atpazīstu ar šo cilvēku. Jūs vienu tās deju studijas vadītājs, jā? Jā, jā, skaties, tev skatās 5,5 tūkstoši cilvēku šobrīd. Pagā, ko man pateikt? Kā tevi sauc? Mani sauc Sandra. Sandra, okay. Un no kurienes tu esi? No Rīgas. Jā, un kāpēc tu esi šeit ieradusies? Jū. Tāpēc, ka es pateikšu, kāpēc. Tāpēc, no. Kad es esmu pret piespiedu vakcināciju, es esmu pret vakcināciju bērniem, tas ir pilnīgs murks. Jā. Tur tikai idioti, izdomāt, piedodiet. Un es esmu par to, ka var brīvi strādāt, katrs cilvēks kādu profesiju var, viņš grib, un viņam nav jāvakcinējas. Nav jātais 50 testi dienā. Tas tieši ir pupils, tas ir vienkārši pupils. Mums grib piespiest, mums grib pazenot. Jā, pazenot soli jā. Pa solim. Vispirms maskas, pēc tam potēšanam vieniem cilvēkiem otriem, bet drīz jā. Būs tā, ka zīdaiņus jau potēs. Tos, kas piedzimst uzreiz obligātā pota būs pret koronu. It kā tas būtu, bīstamākais, kas ir uz planētas Zeme. Jā, bīstamākais ir cilvēku stulbums un valdības mantkārība, kur viņi iztērē mūsu nodokļu naudu citām lietām. Un ar šo pandēmiju valdības visās valstīs ir novērsušas uzmanību no citām lietām, no tā, ka, piemēram, slimnīcām trūkst naudas, kā skolās krītās kvalitāte izglītībai, kritiskā domāšana cilvēkiem krītās un līdz tam arī noiet, ka viņi tic tikai uzpirktiem masu medijiem, un pēc tā tiešām daļa sabiedrības ir sadalīta, un tā daļa, kas tur tagad paniski baidās no fake pandēmijas, viņi ko dara? Viņi vienkārši nostājas pret mums, un mēs tad divas daļas cīnāmies savā starpā. Un mums vajag būt gudrākiem par to. Mums vajag attīstīt kritisko domāšanu visiem. Vienkārši izglītība pirmā lieta. Otrā vajag apskatīt problēmas no dažādām rakursiem. No dažādiem rakursiem, nevis tikai no uzpirktiem medijiem. Paldies tev! Tieši tā! Es piekrītu katram jūsu vārdam, jūs esat gudrs un krūts. Šis ir ļoti krūts cilvēks! Pilnīgi atbalstu jūs visā! Paldies! Čau! Jūs esat krūti savējie! Uhu! Mēs dabūtu krūtu! Tulīt tie ārzemļu puiši atbrauks atpakaļ uz Latviju. Zibādiski meitene, te nāk kaut ko dara, runā. Visi tie ārzemnieki, kas skatās šos video, es zinu, ka jūs esat 10 000 tur ārzemēs. Es zinu, cik vietulīgi un tukši jūs tur jūtaties, jo mentāli neesat pieņemti.
Jūs esat aizbraukuši uz turieni, tāpēc, ka nauda labāk sola. Tāpēc, ka var pieredzi dabūt kaut kādos labākos amatos. Bet nereti jūs atot papties, darot melno darbu, kalpojot kaut kādiem cilvēkiem, kas tur ir kaimiņi, nu, kungi savā zemē. Es ceru, mīļie latvieši, ka jūs atgriezīsieties ar papildu zināšanām šeit un cīnīsieties par savu vietu Latvijā. Un lai nebūtu tā, ka nav kur vairs atgriezties, šeit esmu tāds cilvēks kā es, kurš cīnās malc iekšā nenormāli daudz enerģijas. Es nezinu, līdz kam tas mūs novedīs, bet mēs ejam konsekventi soli pa soli un mēs paliekam lielāki, stiprāki. Un arī pieredzi karājam. Un arī jūs redzat, mūsu organizētie pasākumi paliek aizvien jaudīgāki. Tā kā turam buru, foršie, es bišķi gribu pafilmēt arī, kas te notiek apkārt, pietiek manu seju. Mēģinam iziet bišķiņ cauri atkal. Mūziku varam uzlikt? Reku tikko jautāju. Liekam. Him. Ok. Davai, padziedam nedaudz. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo tēviju, svētī Latviju, ak svētī Elkoā. Pat, man liekas, viņš jā, kaut kur... Gaitis? Viņš bija, jā, es redzēju. A viņš pienāca arī šeit? Pie mums viņš pienāca, vai? A, līdz ministru kabinetam? Viņas labāk izkautu eiro, lai saimtu vietējas biļetei. Ā, davai, jā. Mājupceļam, jā, uzmest kādēļ. Tātad mēs tagad ejam uz ministru kabinetu, iemest kādu centu. Sametīsim biļetei, mājupceļam, lai Levits lido uz savu Vāciju un Kariņš uz savu Ameriku. Čau! Liekas redzēt, pret vakcināli! Iespied! Čau, foršās! Mircēt, vajadzīs! Rokās sadosimies, vēl labu vanodas nosaps, vēl nekušiet ar manam balss. Sadosimies, rokās sadosimies, mēs nekritīsim uz ceļiem, mēs būsim viens otram balss.
Paga, vadu, vadu. Super, super. Kā tev sauc? Mārtiņš. No kurienes es, Mārtiņš? Jūrkalns. No kurienes es? Jūrkalnes, jā. Protams. Cik ir tur kilometri no Jūrkalnes? 290. 190 kilometrus Mārtiņš brauc no Jūrkalnes. Daudzi cilvēki no Rīgas. Ar sievu un bērnu. Kur ir bērns, kur sieva? Čau, čau, čau. Tas ir kaut sev. Valači, valači. Kaut kas zvana, labi. Tā. Savrieku. Labārīs dienas. Mēs nedzīvojam tālāk. Labārī. Uzbrais. Kurā mēs jau smokam. Ir. Jāizvēdina. Pagais. Pagais, laikam, ne? Sniedz savu smaidu. Latvija! Latvija! Kaut kāds speciāls zvans. Lai, lai, lai. Latvija! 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 Es pagais mēģināšu nobluķēt kaut kā to cilvēku, kas man zvāna, lūdzu nezvani, un tagad tas ir labi. Širai poga, širo viņš kluss paliek. Es varu zikā? Širā. Ok. Ļāvien. Čau, čau, čau. Las, las, las. Kur ir tie? Es viņu nobuķēšu. Es nevaru mācīt.